Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā un sankcijas, kuras rietumvalstis vērsušas pret Krieviju un Krievijas atbildes sankcijas ietekmē arī civilās aviācijas pārlidojumus. Eiropas rietumos un dienvidos notiek arvien vairāk lidojumu, taču sliktāka situācija ir Baltijas valstīs un Ukrainas kaimiņu valstīs. Temat turpina Kārlis Miksons. Apritējis teju pusotras mēnesis kopš Krievijas uzsāktā kara Ukrainā un sankciju ieviešanas, kas paredzēja arī Eiropas gaisa telpas slēgšanu Krievijas aviācijai. Krievija savukārt uz šīm sankcijām atbildēja līdzot Eiropas aviokompānijām izmantot Krievijas gaisa telpu, kas svarīga pārlidojumiem no Eiropas uz Āziju. Tas licis lidsabiedrībām mainīt ikdienas maršrutus, lai nodrošinātu lidojumus uz ierastajiem galamērķiem. Bet jauni maršruti nozīmē arī to, ka mainās pārlidojumu skaits konkrētām valstīm. Latvija šajā statistikā ar 25% kritumu ieņem otro vietu Eiropas Savienībā, atpaliekot no Lietuvas, kur kritums ir aptuveni 45%. 19. Gadā Latvijas gaisa satiksme vidēji apkalpoja 827 gaisa kuģus diennakti. Pašlaik, kad ir pagājis brīšķīt vairākā mēnesis pēc karadarbības sākšanās, tad apkalpoju to lidojumu skaita kritums ir stabilizējies, un šobrīd vēl gaisas apkalpo vidēji 420 gaisa kuģu diennaktī. Ja mēs runājam par tranzīta lidojumiem, tad faktiski lidojumi, kas šķērso Latvijas-Krievijas robežu, ir praktiski apstājušies, un tranzīta lidojumu skaita īpatsvars patiesībā krities vairāk, aptuveni par 40% uz doto brīdi. Mazinoties gaisa telpas izmantotājs skaitam, mazinās arī Latvijas gaisa satiksmes ieņēmumi, ko veido gaisa kuģu veiktie pārlidojumi Latvijai. Protams, ka ieņēmumu kritums ir tīpaši Latvijas gaisa satiksmē. Mēs rēķināmies ar apmēram 20 līdz 25% ieņēmumu samazinājumu, ko mēs esam gatavi meklēt dažādus atbalsta mehānismus, lai Latvijas gaisa satiksme varētu veiksmīgi pildīt savas funkcijas. Citi aviācijas tirgus dalībnieki, es domāju, piemērosies situācijai un atradīs aizvietojumu ieņēmumu samazinājumā. Neskatoties uz to, ka Latvijas gaisa telpas izmantošanas izmaksas ir vienas no mazākajām Eiropas Savienības un Eiropas ekonomiskās zonas valstīs, Latvijas gaisa satiksmē norāda, ka ieņēmumu samazinājums varētu būt pat teju divas reizes lielāks. Taču pašlaik sasniegs punkts, par kur zemāk rādītāji nekrīt. 25% bija sākotnē aplēs, un pašlaik mēs redzam, ka patiesībā ieņēmuma kritums ir būtiskāks. Viņš sasniedz aptuveni 50% kā kuru dienu, 45%. Pēc publiski pieejamās informācijas pērn Latvijas gaisa satiksme strādājusi ar vairāk nekā 14,2 miljonu apgrozījumu, no kuriem vairāk nekā 13,8 miljoni bija ieņēmumi no sniegtiem aeronavigācijas pakalpojumiem. Kārlis Miksons, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.